Tiklīdz kā valstī beidzas īpašumi, nav vairs neko ieķīlāt, ne obligācijās nogarantēt. Valsts vairs nepastāv, pastāvēs teritorija ar tās iemītniekiem, un viņi būs verga lomā, es jums saku, ja mēs nonāksim tik tālu. Vergosim tiem lielajiem globālistiem, miljardieriem, miljonāriem, kuri nav redzami, kuriem piederēs Latvijas īpašumu, un viņi te noteiks, kurā valodā runāt, vai iepīkstēties, vai neiepīkstēties. Šobrīd situācija ir ļoti laba. Neizmisīsim, priecāsimies, mēs varam cīnīties, parādīt to, ka ar savu aktivitāti apturēt šo kliedzošo genocīdu, netaisnību, kas ir Latvijā meli. Jūs ziniet, ka meli izraisa zagšanu. Tā ir nozagtā dzīves kvalitāte. Katram iedzīvotājam, maziņajam, kam nav ko ēst, cik ģimenes, mums 56% nabadzīgi cilvēki. Eiropā esam viena no nabadzīgākajām valstīm. Ar ko mēs varam lielīties? Ja mēs gribam Eiropā ieiet, tad sakārtosim bērnam bikses, uzvilksim uzvalku normālu un paēdīsim normāli, lai mēs neesam rietumiem uz pleciem. Kāpēc mums rietumiem ir mūsu jābaro? Pasakiet. Mēs varam pastāvēt tikai savā valstī. Tā ir mūsu aizsargs. Mūsu tēvi, mātes, vectēvi izcīnīja šo valsti ar asinīm. Tūkstoši un tūkstoši krita Latgales frontē. Bermont, tur mums bija mākslinieki, arī dziedātāji, aktieri, visu, kā saka, profesiju pārstāvi bija, nolika savas galvas, un Dievs deva tātad Latvijas valsti, dāvināja, tā ir izcīnīta ar asinīm. Un mēs zinām, arī atceramies no vēstures, Francijā nekas, ja tev dāvina brīvestība, tad tā ir aizdomīga. Brīvība ir jāspēj noturēt, un noturēšana ir pats sarežģītākais, grūtākais darbs, jo mums jāskatās, jo tie ir mūsu ievēlētie cilvēki, jāvēro katra viņa kustība, katra darba, jo teikts ir svētajos rakstos. Neklausieties viņu glaimīgās, glumīgās runas, skatieties viņu darbus un noprasiet viņiem pa pilnu kasi, kā varētu teikt. Un kas mūsu valstī nav ieviests, es paskatījies, es to esmu runājis TV24 raidījumā arī, vienīgā valsts, kurā nav soda likuma atbildības. Un tāds teiciens, kāpēc nemelot, kāpēc nezakt? Mums tagad ir ļoti nepieciešami goda cilvēki, kuriem nav vajadzīga nauda, ne vara, ne spalvas, ne ekstras. Bet ir jāstrādā arājas savā vagā. Mums ir lauki jāpaceļ, mums ir rūpniecība, mums ir jādomā visiem, ko mēs ievēlēsim, vai kas tā būs partija vai platforma, kā glābt Latvijas valsti, kāds plāns, ko mēs darīsim Eiropā krīzes gadījumā. Un es varu droši pateikt, Eiropā ies ātri vaļā. Ja gadījumā mums partokrāti ievilks iekšā Eiropā, tas ir eiro jūs, es sapratu. Bet reiziet, kas paliet, jūs neziniet to, un deputāti slēp to. 62 lapaspūšu biezumā ir tā saucamās tautu valodā, es vienkārši runāšu, nesarežģītiem vārdiem. Monetārais mehanisms. Katra valsts parakstās pārstāvis, vadītājs, vai nu viņš ir ministru prezidents, vai divi, trīs ministri, vai vietnieks uzliek savu parakstu, kad ņēs visu atbildību tā valsts, kura iestājas šajā monetārā mehanismā. Kāpēc Polija novelk 5 gadus? Tāpēc, ka viņa mīl savu valsti. Viņa negrib, viņa redz, ka briesmas. Viņa savu bērnu nesīs uz rokām, nevis metīs bezdibeni iekšā. Mūsējie, kurus mēs ievēlējam iekšā, vienotība un pārējās partijas, iet tāpēc, ka viņam amati, viņam vajag vēl un mūžīgi vēl. Viņu biznes, viņu naudas, paskatieties viņu deklarācijas, kas tie ir. Redziet, kas paliet, mēs paši esam vainīgi, netiesāsim, prasīsim no sevis. Un tad mans plāns ir sekojošs. Nākamās vēlēšanās, pirms vēlēšanās tauta, ar nepaklausību, neusticību. 100 000, 200 000 var organizēt nepakļaujās šim genocīdam. Tas ir pieprasa. Sekojoši konkrēti pieprasa mainīt vēlēšanu sistēmu un šo te melīgo, zaglīgo aparātu būtību. Jo viņi ir uztaisītā, lai tautu mānītu. Tas ir cirks, tirgus, valsts izpārdošana no A līdz Z. Pietiek stop beidzot. Partokrāti, neviediet mūsu nelaimē. Tālākais, ja mūsu tūlīt ieved iekšā, tautai ir tiesības, pēc tam tas nekas,
arī viņiem mēs uzprasīsim atbildību, tā kā izmainīsies vēlēšana likuma, vēlēšana sistēma un daudz kaut kas mainīsies šajā valstī. Vēl meklēsim pēc tam, kad mēs paši pierādīsim, ka mēs varam godīgi strādāt, ka mēs esam goda vīri, ka mums nav skeletu. Mums nevajag nevaru. Vēlēsim tādus, kuriem nevajag varu, kuriem nevajag naudu, bet paprasīsim kriminālu atbildību par jebkuru izzagto tautas mantu. Droši es jums varu pateikt, būs kārtība un katrs atbildēs. Būs tautsainiecības plāns, konkrēti 3, 5, 10 cilvēki tiks nozīmēt, kur ar savu īpašumu ar saviem parakstiem. Un tad nelīdīs visi, kas grib apzagt. Bet goda vīri un goda sievas ies, tādi mums ir ļoti daudz, bet viņi tiek nostopēti. Neesiet bēdīgi, ļoti daudz ir godīgu cilvēku. Tādi Latvija ir nepieciešami šobrīd. Es saprotu, ka daudz ir iebiedēti, zaudēt darbu un tā tālāk bērns. Un citiem ir labs darbs. Jā, tas tā ir. Bet nebaidīsimies pateikt taisnību, jo kādreiz mums noprasīs. Tu zināji, kāpēc tu neteici. Tad, kad mēs vairs nebūsim, būs jāatbild. Arī deputātiem visiem tiem būs jāatbild. Katram man arī būs jāatbild. Kāpēc es neteicu, ka tā ir jādara? Ne manta ir galvenais. Tautas labklājība, sociālais taisnīgums. Tad būs prieks un mēs dzīvosim un priecāsimies par to. Es gribēju pateikt beigās sekojošiem vārdiem. Daudz ko nepateicu. Bet redziet, kas pa lietu, pa to monetāro mehanismu es vēl nepateicu. Ja tagad Eiropā ir citām valstīm slikti, Latvijas dava pēc mana izrēķināta 1,5 miljardi jāmaksā būs eiro. Tad būs 3 vai 4 vai 5, tik daudz dabūs Latvija maksāt, cik nolems Eiropas vadošā komisija vai cilvēki, kas par to atbildēs. Kur to naudu ņems? Ja nebūs uz parādu, ieķīlājot valsts īpašumus, kas vēl palikuši. Un tādā veidā tas tiks darīts, kamēr valsts īpašumu nebūs. Nebūs arī valsts. Saglabāsim. Pirmais darbs ir pieprasīt, izcīnīt balsošanu par Latvijas saglabāšanu. Šobrīd mēs varam pateikt tā, mēs arī 5 gadus gribam paskatīties, lai Eiropa sakārto savus bikses, savu apģērbu, un tad mēs paskatīsimies, kas tur būs. Un tad mēs savu bērnu vedīsim tur iekšā, varbūt nevedīsim, lai tauta izlem. Es vēl beigās gribu sekojuši teikt, pie tēvu zemes dārgās jāķeras klāt. To turi ciet ar visu savu sirdi, lai tā notiek. Lai Dievu palīdzību mums. Jūs redziet, es no sirds runāju. Man nevajag ne varu, ne naudu, ne visu. Es vēlu Latvijas tautai tik to labāko. Man ir savs plāns, un es gribu aicināt daudz ekonomistus piebiedroties, sastādīt plānu ekonomisko tajā gadījumā, ja Eiropa bruks visu vaļā. Mums ir jābūt plānam un atbildīgiem par to. Paldies, Latviešu tautas! Negribu piedalīties. Jo cilvēki jau nesaprot to, un tas nav vienkārši, jo tā demagoģija ir ļoti argumenta. Man te kādas nedēļas atpakaļ bija rekursēta apvienībā, viņiem bija Latvijas konference, un man tur uzdruma bija, un es atļaujos arī pateikt par Eiro un Latvijas viedokli. Tad man tur apēd. Tad jūs arī atbalstiet saskaņas centru, jo Latu atbalsts tikai saskaņas centru. Man liekas, ka nu tie, kuriem vajadzēja pēdējiem turēties jau pie mantākās, un Nacionāla apvienība arī tur imants parādnieks, Raivis, viņi arī ir par Eiro. Tā skata, un būtībā jau vainīgi esam mēs, jo mēs neesam pratuši, neesam spējuši, ko paskatīt tālāk. Jā. Daudz vienkārši nesaprot. Nav skaidrojumi, nekur tur informācija. Visi, kas ir, mums ir jāatzīstās savā bezsvētā. Mums jau nav pieeja mediju. Nu, ir pieeja. Mums var likt kaut ar vienu, piemēram, YouTube. Var arī likt efektīvi, bet nevis tādus, ka tur... YouTube būtu mazais ir cilvēks.
tad ir visādas mājas datas, bet tāda informācija efektīvi saprotam, varētu aizsīt tādas diskusijas. Visādās tur latviešu biedrībā, citur plašas diskusijas. Latviešu biedrībā, jā, bet ne Rīgas latviešu biedrībā. Rīgas, jā.